Labvakar šajā zinātnieku naktī. Es jums pastāstīšu par čukstošās galerijas efektu. Un par šo tēmu ir uzņemts LTV raidījums izziņas impuls pagājušā gada jūnijā. Čukstošās galerijas efekts ir akustisks efekts, kuru var novērot apaļos kupolu veida objektos, piemēram, baznīcu galerijās. Un viens no slaveniem piemēriem ir Svētā Paula katedrāle Londonā. Ja cilvēks čukstus runā pie galerijas sienas, tad šo čukstu iespējams dzirdēt visapkārt galerijai, klausoties pie pašas sienas. Un tas ir saistīts ar skaņas viļņu atcerošanos un fokusēšanos no ieliektas virsmas. Šo efektu pirmais ir pētījis fiziķis Lords Relejs 1912. Gadā, un pēc tam šis termins tika ieviesies arī optiskajā fizikā. Un pat cik gaisma ir elektromagnētiskais viļnis, ar viļņa garumu apmēram 1 mikrometrs, un ir iespējams izveidot viļņvadu gaismai, piemēram, optisko šķiedru, un šādu viļņvadu salokot par riņķi, mēs iegūstam riņķa rezonatoru. Tas ir līdzīgs čūskai, kas norītu savu asti. Un kad mums veidojās rezonances, tas ir tad, kad gaismas viļnis, kas ir apskrējis par riņķi rezonatorā, konstruktīvi saskaitās, jeb kā fiziķi saka, interferē ar to viļni, kas nāk iekšā. Rezonators tas strādā tā kā sava veida spararats, un tajā var cirkulēt daudzreiz lielāka jauda nekā padotā. Un kāpēc mums veidojās šāds rezonators? Ir pilnīgās iekšējās atstrošanās efekts, kas ir kā ideāls spogulis, un šādu efektu var novērot, piemēram, ja laiž lāzera rādām kociņa staru caur glāzi ūdeni uz ūdens virsmu, un tad stars pie kaut kāda leņķa sāk pilnīgi atstaroties. Un šo pilnīgās iekšējās atstarošanās efektu izmanto optiskajās šķiedrās gaismas vados, un pat tām iespējams nosūtīt gaismu pat 100 km attālumā starp dažādām pilsētām, pārsūtīt internetā datus. Un optiskais gaismas vads sastāv no diviem reģioniem. Pa vidu ir kodols, kuram ir lielāks laušanas koeficients, un apkārt ir apvalks, kurš aizsargā kodolu no netīrumiem, no pieskaršanās, putekļiem. Un sanāk, ka gaisma izplatās pa kodolu, un atstarojās no apvalka sienas, pilnīgās iekšējās atstarošanās dēļ. Mums veidojās čukstošās galerijas modas rezonatori. Ja mēs sakausējam kvarca stienīti ar liesmu, mēs izmantojam liesmu no ūdeņraža un skābekļa, ko iegūst ar elektrolīzes palīdzību. Un šādai liesmai nav kvēpu, un satikšanas temperatūra ir gandrīz 2000 grādi. Bumbiņa kvarca stienīšu galā veidojās virsmas spraiguma spēka dēļ. Līdzīgi kā ūdens piliens, ja mēs to pakarinām pipetītes galā. Jaunāka metode ir kausēt kvarca mikrosfēras ar fokusētu CO2 lāzeri, par izējmateriālu izmantojot 125 mikrometru diametru optisko telekomunikāciju šķiedru, kas ir ļoti caurspīdīga. Tad, kad mēs esam izgatavojuši mikrosfēru rezonatorus, mums viņi ir jātestē. To mēs darām ar skenējama viļņa garuma lāzeri, un tad, kad lāzers nonāk rezonansē ar mikrosfēras rezonansi, caurizgājušajā gaismā veidojās iekritiens. Jo šaurāks ir iekritiens, jo augstāks ir rezonatora optiskais labums, jeb Q faktors.
interesanti, ka 1 milimetra diametrā kvarca lodītē gaisma par inķi var noskriet pat 100 metrus, pirms tā absorbējās virsmas defektu dēļ. Un mikroskopa bildē mēs dažreiz redzam tādus tā kā riņķīšus, kas ir cirkulējošā gaisma, kur iznāk ārpusē virsmas defektu dēļ. Un kur mēs izmantojam šādas čukstošās galerijas modas rezonances, viens no pielietojumiem ir sensoriem. Ja mums mainās riņķa diametrs, tad mums nobīdās rezonanču optiskais viļņa garums. Ir viena ļoti vienkārša formula, kur 2 pi r ir riņķa diametrs, n ir gaismas laušanas koeficients vidē, un labajā pusē lambda ir gaismas viļņa garums, un lielais n tas ir, cik gaismas viļņa garumi ietilpst pa perimetru. Un jā, šeit labajā pusē parādīts ir grafiks no mērījumiem, kā mums nobīdās rezonanses, ja mēs mainām mikrosfēras rezonatoru temperatūru. Faktiski visi rezonatori ir jutīgi uz temperatūru, un vislabāk ir to temperatūru stabilizēt. Tālāk es jums pastāstīšu par 2 pielietojumiem, mitromosensoru un glukozes sensoru. Glukozes sensors ir interesants cukurslimības diagnostikai. Mēs pētījām šo pielietojumu ERAF projektā un esam pagājušā gadā nopublicējuši rakstu žurnālā Sensors and Actuators. Un ideja ir tāda, ka pārklāja kvarca bumbiņas virsmu ar zelta nanodaļņām, kuras strādā tā kā mazas antenas un pastiprina gaismas viļņa intensitāti uz virsmas. Un pēc tam šo pārklājam ar tādu proteīnu, ko sauc par glukozes oksidāzi, un šis proteīns ir jutīgs uz glukozi šķidrumā. Un labajā pusē redzams grafiks, kā mums rezonanses nobīdās laikā, ja šķidrumā ir glukoze vai cukurs, tā teikt. Un vēl viens pielietojums ir ļoti jutīgs mitruma sensors, izmantojot glicerīna pilienu. Glicerīna piliens ir ļoti higroskopisks un stipri piebriest no gaisa mitruma. Un sanāk, ka mēs interferometriski mēram šī piliena apkārtmēru. Un par to mums ir iznācis rakstu žurnālā sensors. Un tas princips ir tāds, ka šeit ar sarkano krāsu parādītais signāls, rezonanses, viņas nobīdās laikā pret melno signālu, kas ir etalona vilnīši. Un šos vilnīšus mēs izmantojam kalibrēšanai. Un pārēķinot nobīdes uz viļņa garumu, mums sanāca, ka nobīde ir gandrīz 3 nanometri uz mitruma procentu. Un glicerīna piliens ļoti labi saglabājās vairāku mēnešu garumā, jo putekļi no gaisa iegrimst iekšā pilienā un nesabojā virsmas kvalitāti. Vienīgā no problēmām bija jutība pilienam uz mehāniskām vibrācijām. Trešais pielietojums, ko es jums gribu pastāstīt, ir par tās augtajām optiskajām frekvenču ķemmēm. Izrādās, ka ja sapumpējam mazo stikla lodīti ar diezgan lielu jaudu, tad iekšā var cirkulēt pat vairāki kilovati, un gaismas intensitāte var sasniegt vērtības gigavati uz kvadrātu centimetru. Pie šādas lielas gaismas intensitātes materiāla laušanas koeficients kļūst atkarīgs no gaismas intensitātes, to sauc par Kerra efektu, un tā iespaidā veidojas jaunas krāsas. Pie tam ne visas, bet tikai tās, kuras pieļauj rezonanses nosacījums mikrosfērā. Un veidojas ekvidistantas līnijas,
Un šādu ekvidistanta spektra līniju avots sauc par optisko frekvenču ķemmi. Tas ir analogs no ķemmes, kur lieto matu ķemmēšanai. Un tā mēs redzam, ka šajā pētījuma tēmā tiek lietoti divi žargoni. Fiziķu žargoni, viens ir optiskā čukstošā galerijas moda, un otrs ir optiskā frekvenču ķemme. Un kur mēs gribam šo ķemmi pielietot, tas ir telekomunikācijās, pārraidot datus pa optisko šķiedru, tiek izmantoti daudzi lāzeru avoti. Katrai krāsai savs lāzers. Frekvenču ķemmes lāzers, viņš ģenerē daudzas krāsas, un mūsu ideja ir aizstāt daudzos atsevišķos lāzerus ar vienu frekvenču ķemmes lāzeri. Un uz frekvenču ķemmes lāzera spektrālajām līnijām uzlikt telekomunikāciju datus. Mēs esam uzlikuši telekomunikāciju datus ar ātrumu 10 gigabiti sekundē uz mikrosfēras frekvenču ķemmes līnijām un par to nopublicējām rakstu žurnālā Optics Express. Šeit ir redzama mikrosfēra un gaismas ievada notiek caur ļoti tievu šķiedru un sanāk, ka mums tā sistēma ir ar šķiedras ieeju un šķiedras izēju, kas ir ļoti ērti priekš telekomunikācijām. Šeit ir redzams spektrs stiprai frekvenču ķemmei, kur signāla trokšņa attiecība ir pietiekama, lai varētu uzlikt telekomunikāciju datus. Un apakšā ir redzams signāls uz osciloskopa, zilais ir signāls laikā, kur ir dati, viennieku un nullītis, un apakšā ir tā sauktā acu diagramma, kas raksturo datu kvalitāti. Šai diagrammai acī jābūt vaļā, un tas nozīmē, ka nav tādu datu, kuru līmenis būtu nenoteikts, jo digitāliem datiem ir divi līmeņi, nullīte un viennieks. Un, ja jūs vēlaties apskatīties video no laboratorijas, variet to darīt YouTube kanālā Jānis Aunis un Elu Asī YouTube kanālā. Un, ja jums ir jautājumi vai interesi piedalīties pētniecības projektos, droši rakstiet e-pastā. Un mēs pateicamies par finansējumu ERAF projektiem un fundamentālo un lietišķo pētījumu programmas projektiem. Paldies jums par uzmanību!